Re, viss ēters ir te! Lai panāktu kara darbības pārtraukšanu, NATO un NATO dalību valstīm ir jāpalielina militārais atbalsts Ukrainai. To šodien pēc tikšanās ar ministru prezidentu Krišānu Kariņu uzsvēra valsts prezidents Egils Levits. Par to, kas vēl tikšanās laikā pārunāts, stāsta Madara Līcīte. Valsts prezidenta un premjera iknedēļas sarunā šodien lielākā uzmanība veltīta ārpolitikai un karam Ukrainā. Tā skaitā tam, ka Eiropas Savienība un NATO vēl varētu reaģēt uz Krievijas iebrukumu. Latvija, kā samērā neliela NATO dalība valsts, tāpat arī Igaunija un Lietuva, ir devusi ļoti nozīmīgu militāru palīdzību Ukrainai. Un, protams, citas valstis, lielākās valstis ir devušas vairāk, bet mēs visi NATO ietvaros uzsveram to, ka šī militārā palīdzība ir jāpalielina. Un tā ir panākumu ķīla, lai nonāktu pie karadarbības pārtraukšanas. Prezidents informēja, ka NATO lēmusi stiprināt austrumu flangu un palielināt multinacionālo kaujas grupu skaitu no 4 līdz 8, tās izvietojot Slovākijā, Bulgārijā, Rumānijā un Ungārijā. Dažādos veidos atbalstīt Ukrainu turpinās arī mūsu valdība. Ukrainai šajā karā ir jāuzvar. Tas ir ļoti svarīgi, ka mēs visi, ne tikai Latvijā, bet visā NATO aliansē, palīdzam, lai viņi šo karu varētu uzvarēt, jo Krievija kā agresora valsts ir jāaptur. Abas amatpersonas arī uzsver, ka Latvija ar NATO palīdzību ir drošībā, taču jābūt modriem un nevar atslāpt nevienu mirkli un jāturpina stiprināt valsts spējas sevi aizsargāt. Tā skaitā arī enerģētikas jomā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.